Pirmā lieta, kas daudziem ienāk prātā izdzirdot vārdu līvāni, ir stikls, un kā nu ne, kopš 19. Gadsimta tad darbojusies līvānu stikla fabrika, kurā tapuši izstrādājumi jau vairākus gadu desmitus aplūkojami līvānu stikla fabrikas muzejā, fabrikas administrācijas ēkā, bet drīzumā muzeja ekspozīcija tiks pārcelta uz jaunām telpām. Līvānu stikla fabrikas muzejs savas durvis vēra 1979. Gada 6. Novembrī. Un veselus 33 gadus viņš šajās telpās ir priecējis savus apmeklētājus, izraisot, var teikt, tādas sajūsmas, teiksim, saucienas, izraisot, teiksim, pateicības vārdus par šo skaistumu, ko cilvēki šeit ir skatījuši. Gadu gaitā eksponātu skaits ir izaudzis gandrīz līdz 5000, ik viens no tiem parāda līvānu stikla fabrikas vēsturi, kas ir vairāk nekā 100 gadu sena. Tā kā muzeja eksponāti kopš 2009. Gada ir līvānu novada pašvaldības īpašums, bet telpas, kurās šobrīd atrodas muzejs, ir privāta īpašums, jau pirms 2 gadiem tika izveidota jauna zāle muzeja izvietošanai, uzcelta piebūve Latgales mākslas un amatniecības centram. Tagad arī saņemts Eiropas Savienības atbalsts muzeja iekārtošanai. Šobrīd aktīvi tiek iekārtota muzeja jaunā telpa. Tās interjera dizaina autors ir Raimonds Vindulis, kurš stāsta, ka muzeja zāle iecerēta mūsdienīgā stilā ar vizuāliem efektiem. Jaunā stikla muzeja zāle gaidīs apmeklētājus aprīkot ar mūsdienu muzejam atbilstošu gaišu un patīkamu aprīkojumu. Nāciet ciemos, skatieties, novērtējiet. Gaidīs arī dažādi interesanti pārsteigumi. Pagaidām vēl muzeja zāle klājas celtniecības putekļi, bet kad viss būs gatavs, Latgales mākslas un amatniecības centra darbiniekiem sāksies lielais darbs. Vajadzēs saudzīgi un uzmanīgi pārvest visus muzeja eksponātus. Ekspozīciju jaunajā zālē varēs aplūkot jaunajā turisma sezonā, bet konkrēts datums vēl nav noteikts. Diemžēl vienīgais, ko nevarēs paņemt līdzi uz jauno zāli, ir īpašā muzeja smarža un pagājušā gadsimta šarms. Pēdējā iespēja to izbaudīt būs 3. un 6. novembrī, kad no 2010. Līdz 16. Ik viens varēs apskatīt muzeja ekspozīciju vēsturiskajās telpās Zaļajā ielā 23 bez maksas. Savukārt 6. novembrī 2016. Ik viens īpaši bijušie stikla fabrikas darbinieki aicināti sanākt kopā, lai svinīgi slēgtu vēsturiskās muzeja telpas. Sandra Pegikane, Jāzaps Brēncis, Vidzdaugavas televīzija.